Re! Viss ēters ir te! Eiropas Savienības projekta subsidētajās darba vietās pašreiz strādā aptuveni 2000 cilvēku ar invaliditāti. Taču bezdarbnieku rindās reģistrēts 4 reizes vairāk šādu cilvēku. Darba devēja, neraugoties uz darba roku trūkumu, nesteidz izmantot iespēju nodarbināt cilvēkus ar īpašām vajadzībām. Iemesls esot birokrātiskie līkloči, kas dzen izmisumā ikvienu, kurš kaut reiz mēģinājis iesaistīties projektā. Jelgavnieca Inese šodien atnākusi uz Zemgales nevalstisko organizāciju centru, kas drīzumā varētu kļūt par viņas darba vietu vismaz uz gadu. Atrast darbu cilvēkiem ar invaliditāti esot ļoti grūti, tāpēc liels bijis gandarījums, kad saņemts apstiprinājums tam, ka varēs iegūt subsidēto darba vietu Eiropas sociālo fonda projektā. Vienu uz brīdi, kad beidzot varēs sākt strādāt, gaidot jau vairāk nekā mēnesi. Ir. Gribētos jau to visu ātrāk, kā saka, interesanti, es kopumā nezinu, tā mums laikam valstī ir, ka... Zemgales NVO centra vadītājs stāsta, ka pieteikšanās subsidētajai darba vietai bijusi vienkārši un saprotama, bet ceļš līdz līguma parakstīšanai, kad beidzot darbinieks varēs sākt pildīt savus pienākumus, esot ļoti birokratizēts. Jau pats līgums uz 13 lapām, un kur vēl visa darba vietas aprīkojuma saskaņošana? Piemēram, es saskaņoju vienu beņķi ar aģentūru, un viņi pasaka, šis beņķis nedara. Es atkal mainu veidlapu katrā vietā pārakstot summu vārdiem. Es aizsūtu nākamo beņķi ar visu to pašu veidlapu, kas ir, ja? Un tur atkal es rakstu summu vārdiem pārtais. Viņi saka, šis arī nedara. Viņi beigās atsūta savu piedāvājumu. Es aizsūtu tagad pareizi apakaļ ar viņu piedāvājumu. Tagad mums apstiprina, es tagad pasūtu tai firmai, ko viņi man ieteica. Viņi saka, mums tāda krēsla nav. Pa birokrātijas līmeni, kurā mēs ļoti precīzi ar lineālu un pirkstu vēlkam līdz katram un katrai lietai. Un nevis domājot par cilvēku, bet domājot ir par to papīru noformēšanu. ESF projektā, kas aizsācies jau 2015. Gadā, izveidots ap 4000 subsidēto darba vietu, no kurām gandrīz 2000 cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tai pašā laikā no vairāk nekā 57000 nodarbinātības valsts aģentūrā reģistrētajiem bezdarbniekiem apmēram 15% ir cilvēki ar invaliditāti. Protams, ka visu bezdarbnieku un darba devēju vēlmes nekad nebūs iespējams apmierināt, bet skatoties pēc šī brīža pieprasījuma, arī šogad vēl ir brīvs finansējums un vēl ir iespēja darba devējiem pieteikties. Latvijas cilvēku ar īpašām vajadzībām sadarbības organizācijās uz Tento teica, ka lielā birokrātija ir viens no iemesliem, kāpēc darba devējs sūdzas par darba roku trūkumu, bet nesteidz pieteikties subsidētajām darba vietām. Jā, tas sarežģīts process izveidojies. Protams, ka darba devēja liela daļa nevēlas iet tam cauri. Tas nav ministrijas līmenī. MK noteikumi šos nianses nenosaka. Ja mēs redzam NVA, viņi atsaucās CFLA. Droši vien, ka izpratne par to, kas ir vienkārši un kas ir sarežģīti, katram ir sava, bet jāsaka, ka aģentūra ik gadu strādā pie dokumentu izstrādes vienkāršošanas un pašu dokumentu vienkāršošanas, jo, kā jau es sākumā minēju, tas ir struktūra fonda finansēts projekts un, protams, ir daudz nosacījumu, kur izriet no ārējiem normatīvajiem aktiem. Nelieli atvieglojumi nākotnē gan tiek solīti. Šobrīd tiekot strādāts pie digitālā pasākuma ieviešanas, kas nozīmējot, ka veidlaps varēs nerakstīt ar roku, bet atskaits veidosies automātiski. Pašais subsidētajām darba vietām 9% gadījumu darba devēji esot nevalstiskas organizācijas, bet lielākoties tie esot privāti uzņēmumi. Sandra Lietāne, Andris Pāns, RET TV.